ballīti piedāvā Shark zvērīga enerģija. Esam atpakaļ, mēs izslēdz kanālu divu bārā, kur notiek mums viss kaut kas enerģis. Shark meitenes mums dejo, dalībnieki ir ar Shark dzērieniem un uzņem papildus enerģiju. Un tūlīt pat arī meitene vārdā Jogita mums uztaisīs kādu pārsteigumu, kurī tiks iesaistīti klātesošie dalībnieki. Elijas ielā 17. Skatos ballīte, rit pilnās parā. Bet šajā brīdī man ir divi pāri, vai drīkst jūtas skatavas lūdzu? Un otru pārīt. Šim pārim būs īpašs uzdevums. Viņiem vienas dziesmas laikā būs jāizveido no baloniem. Lūdzu vienam pārim. Un otram pārim. Šiem pāriem no baloniem būs jāizveido dāvana, ko viņi vēlas dāvināt kādam no okartes dalībniekiem. Ir divi pāri, abiem pāriem ir daudz krāsaini baloni, un viņiem ir jāuztais kaut kas oriģināls, lai pēc tam kādam varētu uzdāvināt vai arī paturēt sev. Nu, kurš būs tas veiklākais, to mēs vēl īsti nezinām, bet lēnām varam skatīties. Bet cik citīgi domā, bet tikmēr varētu patraucēt, pajautāt, ko jūs esat izdomājuši no šiem baloniem taisīt? Nu, kaut ko tādu simbolisku priekš antras. Nu, tad redzēsiet, mums izdosies ļoti ceļi. Dāvana antrai, ja? Jā. Atslēdz. Varbūt jāmēģina pati antru uztaisīt. Tas būtu vislabāk, protams, bet nu neesam tik māksliniecisku vispār. Nesaprotam, kā ar šitiem kaut ko var uztaisīt, bet nu mēģināsim. Galvenais jau tā doma. Sekosim līdzi, lai jums veicās, ļaušu jums to visu turpināt. Un redziet, otrais pāris pavisam cītīgi jau virpina, ņemās un noteikti ir izplānojuši, ko taisīs. Ko jūs taisīsiet? Mēs man nezinu vēl. Pārsteigums taisīsim. Pārsteigums tas būs. Kam būs vēl tas pārsteigums, jūs kādam dāvināsiet? Jā, Lingitai. O, un es tad kādos zieds jau bija, vai jūs? Jau bija, ja? Mēs izmantosim. Jā. Paraudziņš, ja? Paraudziņš, tieši tā. Lai jums... Redzi, kā skatītāji, viens pāris veidos antrai, otrs Lingitai, tad mēs varēsim sekot līdzi, kādi brīnumi cilvēkiem var sanākt no baloniem, tad ja pirmo reizi šāda uzparikta nonāk viņa rokā. Mums notiek visādas everģēlības aizmugurē, cilvēki dejo izklaidējis pat loka balons. Un klāt, nu mums ir mūsu avatāru meitene Antra. Kādas tev bija sajūtas par to, ka džūriju, nu, visi kā viens ielika desmit? Īstenībā es nezinu, kā izteikties, lai cilvēki nepadomātu nepareizi. Jo šonedēļ bija tāds kā... negatīvo emociju izslimošanu manā gadījumā. To, kas notika šodien ar mani uz skatuves, bija tā, ka 7 nedēļu laikā man bija sakrājies tik daudz visādi aizspriedumi, tik daudz visādas domas sliktas, godīgi teikšu par komentāriem, par to, ko cilvēki par mani padomā skatoties no malas. Teikšu godīgi, es nevaru mainīties. Tāda, kāda es esmu, tāda es esmu. Un es mīlu jūs cilvēki, lai kāds būtu jūsu viedoklis par mani, jo es ticu, ka sirdī iekšā visos kvēlo miers un mīlestību. Un ja kādam liekas, ka es tēloju vai kādam kaut kas nepatīk, sorry, es nemainīšos. Cilvēki, kas mani zin, tie mani mīlu un cienu, un es ticu, ka arī jūs mani iepazītu, viss būtu pilnīgi savādāk, piedodiet, ja ir savādāk. Un par žūriju šodien man ir ļoti svarīgi, kad vērtē mani profesionāli cilvēki, un šis ir tas darba auglis. Es te mācos, es te cīnos, es beidzot es iemācījusies dziedāt uz elpas un man sanāk ļoti labi, paldies Dievam. Un žūrija šodien, es nedrīkst varbūt teikt, ka bija adekvāta, bet es jutos tā, kad
tā vajadzēja. Es nezinu. Es nebiju gaidījis, ka būs visi desinieki, bet es jūtu jau... Es esmu ļoti emocionāls cilvēks vispār. Es nezinu, es ticu aurām, es ticu tam visam, un es viņus jūtu. Un šodien es kaut kā sajūtu tās visas pozitīvās lietas. Es šodien izslimoju visas negācijas ārā no sevis. Un man ir ļoti liels gandrījums par šodien paveikto. Gan tēls, paldies manai stilistei Andai. Paldies visiem, kas man palīdzēja, un manai mammai un visiem. Jā, varbūt par to tēlu tu vari pastāstīt, jo noteikti cilvēki domā, nu tev īsi noteikti tev gribas arī atpūsties. Kā tad tu tādu spīdīgu mums sanāci? Kas tas vēstījums ir? Vēstījums ir tāds, ka dziesmas nosākums ir kļūdu paradīze. Un kāpēc es esmu šādā tēlā? Ja jūs redzat, šeit ir melnas līnijas, tas nozīmē, ka es dziesmā biju kļūda. Es biju tā kļūda, kas dzīvo paradīzē, un tā kļūda tā kā ir jūsu pieļautās kļūdas. Kļūda īstenībā ir melna un tukša un sāpīga, bet ārpusē cilvēki vienmēr viņu noslēp par kaut ko skaistu un pārdabisku abstraktu. Viņi vienmēr izpušķo arī, nu mēs visi tādi esam. Un šeit es gribu parādīt, kā izskatās kļūda, kā izskatās slikta emocija, kā izskatās jebkas negatīvs, kas jums iekšā sēž, tas, kad iekšē viņš plīst, viņš ir tukšs, melns, bet ārpusē viņš ir skaists, jo, kā mēs visi zinām, visi cilvēki liek maskas. Un tikai mājās viņi ir patiesi, un pieļautās kļūdas ir lūk šis, kā es to redzu. Nu, es teikšu, ir tā mazliet baisi, bet tomēr skaisti. Un es domāju, visi skatītāji saka, nu, lai tev, cerams, iepazīst, jau ir iepazinuši, jo atbalsta tevi. Un tev tiešām ļoti labi viss izdevās. Tad es domāju, godam ir tie desmitnieki no žūrijas, un godam arī atkal ir augsta vieta. Nē, es gribu tiešām pateikties jums cilvēki par to, ko jūs manā labā darat, un tā naudaņa, ko jūs tērējat balsojumos, un vispār vēstulītes es saņemu no cilvēkiem, un jūs nespējat iedomāties, kāda enerģija no jums nāk, jo, nu tiešām, es mīlu jūs. Nu, ja šeit iekšā ir grūti, tad piekdiena pienāk, un es redzu, ka viss notiek, viss ir skaisti. Nevajag domāt neko negatīvu cilvēku, tiešām. Esiet tādi, kādi jūs esat. Es domāju, skatītāji arī tevi mīl, jo tu mums esi oriģināli talentīgi un prieks tevi redzēt uz šīs skatuves. Ui, Māriņ, tu esi arī pat par šākās. Citu Māriņu viena no mūsu smukākajām meitnēm. Būrīti, ir pasēdēji kādu brīdi? Man ļoti patika, jo tu biji tā, kas tā kā mani vaktēja, tāpēc arī man patika. Es vaktēju jūs visas. Jā. Lai tev patīkams arī vakar, Sandra. Jums arī skatītāji un paldies jums vēlreiz liels. Līdz nākamajai nedēļai. Nākamnedēļ būs kaut kas īpašs. Tieši tā, sekosim arī Antrai nākamnedēļ līdz, jo mums visiem taču viņi patīk ļoti. Čau! Skatītā ir Laura Raila un ļoti smaidīga. Vai tev ir prieks šodien atrasties šeit? Jā, es ļoti priecējos visus satikt un ir baigi parši tur ārā. Un kādas sajūtas bija skatoties koncertu? Likās jau, ka dažām dziesmām tu jūti tik ļoti līdzi, kā pati tur stāvēt un to izpildīt. Jā, tāda nostaļģīga uz šīs skatuves bija reiz kāvas. Ne, bet baigi parši, ļoti skaistas dziesmas dalībniekiem. Pat somiņa krīt no sajūtas arā, bet tas nekas viņa noteikti tiks pacelt un viss būs kārtībā. Vai tu arī turmāk nāks atbalstīt vai kādu savu, kas tev tā, samaldījos jautājumos, ko galvenais gribētu pajautāt, vai tu nāks atbalstīt savus kolēģus un kurš tad tev ir tas mīļākais no tiem, kas palicis iekšā ir? Jā, es nākšu atbalstīt, jo man ļoti patīk, kā viņi visi dzied. Vismīļākais, laikam tomēr Puks. Puks? Jā, viņš man tāds favorīts. Ne, baigi labais priekšnesums jums šodien bija. Pilnīgi pavisam vēl citādākā amplovā, kārtīgi roķīgs. Nevis vienkārši roķīgs, bet kārtīgi. Un kādas bija sajūtas, kad nu, Rikardions nomainīja tev, bet šodien tādu buču dāvāja? Pārsteigums, ne, bet viss kārtībā. Kā tu vērtē Rikardionu priekšnesumu? Vai tev bija tā, kad kājas līdz cilājās? Cilājās, jā. Viņš jau īstenībā tāds baigais sirža lauzējs. Visām meitenēm patīk. Viņam meitenes arī patīk, ko viņš teica, ka nākas patīk. Jā. Tu vēroji arī šonadēļ tieši raides? Bišķi paskatījos, jā. Tur, kā tev liekas, vai Lingitai un Rikardionam kaut kas varētu veidoties? Es domāju, ka nē. Piedodiet skatītāji, bet tie visi raksti diez vai ka ir patiesība.
Bet Lingeta dzirkstī. Un nevar, Lingeta jau dzirkstī, tik nevar saprast, no kā. Nu jā, mēs tā Rikandionu palasījām. Viņš, nu, es gribēju teikt parunājumus arī pārsakos. Viņš tā kā teica, nu, ka šo viņam ir jābūt, bet es neko neesmu teikusi. Skatītāji, redziet, šeit skatoties mūsu izklēdes kanāla 2 bārtieši, vai nevar uzzināt visādus jokus un pigorus. Un ko tu tagad dari, vai tu turpini muzicēt? Jā, pirmajā nedēļā es gan vairāk atpūtos, bet es esmu ievākusi kontaktiņus un tuvākajā laikā taps dziesma, tā kā sakojiet līdzi. Arī Twitterī, Laura Raila. Un noteikti, ja arī grib tev satikt, arī var nākt šeit uz izklēdes kanāla bāru, vai ne? Noteikti, jā. Paldies tev, Laura. Sekosim līdz tev muzikālajām gaitām un gaidīsim tev ciemos. Skatītāji, lūk, ar mani kopā ir pirmais pāris, kas jau ir uztaisījis dāvanu Lingetai un arī Jogitai. Un tad es prasīšu Jogitai, kādu uzdevumu tad viņa bija devusi mūsu klātesošajiem izklaides kanāla 2 bāra apmeklētājiem. Sveika, Māra! Viņiem šajā vakarā bija jāizveido kāds talismans vai dāvana, ko viņi gatavos kādam no viņa tā kā īpašajiem okartas dalībniekiem. Un cik es saprotu, jūs šovakar esiet šeit, lai atbalstītu Lingitu. Nu tad pastāstiet, kas jums ir sanācis? Kompozīcijas zem saules, un tagad Jānis varētu izstāstīt, kas tur vēl bija? Visumā tā ideja bija tāda, ka būs pārsteigums pašiem mums un arī Lingitai. Taisot šo kompozīciju, mēs nezinājām, ko mēs taisām, bet beigās sanāca kompozīcija zem saules. Ir puķe, ir saule, ir mazliet debesu zilums arī un mazliet zāles zaļums. Un tagad viss kopā izstāsts ļoti dabiski un ļoti skaisti, kā tam ir jābūt. Un apkārt ir mūsu sirdis. Vai bija grūti kaut ko tādu taisīt un vai to darījāt pirmo reizi? Pirmo reizi. Man tāpat līdz šim balons tikai sprādzināja mēģinot kaut ko griezt un grozīt, bet tā speciāli kaut ko taisīt pirmo reizi. Kā šodien? Vai kāds balons sasprāga? Jā, pusīte šī zilā balona rekord piesiets. Pusīte nosprāga nost. Bet ļoti skaisti, gluži kā mākonis pa pusē, vai ne? Es nostiprināju, nosēju un viss ir super. Tad tik jāmeklē, tagad būs Lingita, vai varētu tād, vai jūs pēc tam domājat arī mājās kaut ko tādu vēl pamēģināt un ballīties, piemēram, saviem ciemiņiem taisīt šādu atrakciju? Nu, es nezinu, varbūt, ka Jānis mēģinās saviem draugiem. Varbūt, ja Jogita iemācīs, tad jā. Ja Jogita pamācīs, tad jā. Tad būs jānāk pie Jogitas privātas stundās, jā? Droši, bet es domāju, ka es varētu doties pakaļ nākošajam pārim. Kopā tagad ir lieliskā jaukā Marta un viņas draugs Klaus. Marta, nu kādas bija sajūtas, ka tu atkal varēji izpildīt kaut ko tādu, kā tu ārpusē ar savu grupu dziedāji? Es biju ļoti, ļoti priecīga. Man īstenībā ļoti patika. Es zinu, ka cilvēki man tādu nezinu, nu, plašāku auditoriju, bet īstenībā tāds stils un mūzika ir man pirmsākumi. Visi man pirmie gadi pa visiem klubiem ir tikai ar šādu mūziku. Un man tiešām ļoti patika, es biju ļoti priecīga. Kā klāvam vai šis sniegums šodien un tāda, tā kā citādāks mazliet amplīvs. Viņš man arī iepazina tādā, ar tādu. Jā, viņa arī iepazina. Tas ir tas, kas vistuvākais sirdī, ja? Tieši tā. Mēs kā Martai jau mums brālis, lieliskais Martas brālis Čubina viņa galva. Tas noteikti nozīmē, ka viņam arī patika tavs sniegums. Vai izdevās jau brāli parunāties? Jā, jā, brāļi arī ir jautrā prātā jau un visi kārtībā. Un viņiem arī, nu, tiešām visi mani ģimeni, visi jau zina, ka tāda es esmu īstenībā. Un es tieši nācu uz šo šovu, vispār arī pirmo, lai parādītu to savu otru mierīgo pusi. Patiesībā man jau tas poproks tā patīk vai. Un Klau, kā ir? Marta tagad laikam kopā vēl ar divām meitenēm sēdīsies rallija mašīnā. Vai Marta ir tiesības? Vai kas ir? Vadītāja apliecība viņai ir? Nē. Man ir. Nav, nav. Man ir vadītāja apliecība. Tiesības tikai. Nē, es ļoti labi braucu mašīnu. Nopietni. Nu, Klau. Uzmanieties. Viņai nav tiesības. Ja redzat, ka viņa vada automašīnu, tad... Bet varbūt labāk nemaz nelaist iekšā Okarts akadēmijas rallija mašīnā, ja? Labāk nemaz no šau nelaist ārā.
Pilnīgi tā. Vai tev pašai ir prieks par šādu iespēju, ko mums šovakar Olkards draugi paziņoja, ka pirmajām trīs vietām tāda trakulība būs? Īstenībā jā, jo nu, man arī ir pazīstama pāris rallī braucēji, un es ļoti ceru, ka tieši ar tie daži, kurus es zinu, kad es arī ar viņiem varēšu kopā izbraukt. Tad tie arī būs tie, kas tev vedīs, tie es sarunāšu. Nē, es vienkārši ļoti, tad, kad pateicu par to rallī, man bija tāds, kaut būtu tie, kurus es zinu. Un es tiešām ļoti gaidu, kad mums būs šī brīvdiena. Un ar vēl tik kolosālām meitenēm kā Sabīna un Antra, mums būs tāds meiteņu normāls. Būs hardkoriņš. Būs trakulības. Kā tev šiet? Vai trīs meitenes palaist uz rallī, jo tas nav par traku? Es jau pirmīt minēju, ka viņas maz nedrīkst laist ārā no šovu. Kur nu vēl ar mašīnu un uz ielas? Ja nu vienīgi draugs kā apsargs ir līdzi, ja? Pat arī tad nē. Pat tad nē. Kāds kā. Un Marta, ar ko tad mums nākošu nedēļu jums mākslinieki būs līdzās? Tu jau stāstīji, bet varbūt vēlreiz var skatītājus pakārdināt, ar ko tad nākamnedēļ uzstāsies kopā? Jā, es uzstāšos kopā ar Ivo Grīsniņu Grīsli. Kas, manuprāt, tiešām nu, tādiem no vīriešu dzirdētājiem Latvijā ir nu, tāds vienīgais. Jo esmu ļoti priecīga un es ļoti gaidu nākamā nedēļa. Viņš tā kā arī pie klavierēm, tu pie klavierēm. Vai jums varētu būt klaviera duēlis? Nē, mums nebūs klaviera duēlis. Trešā vieta. Nē, mēs jau domājam. Mārta klavieras trešā vieta. Pasak vēlreiz. Saka Mārta klavieras trešā vieta. Nebūs. Es domāju, ka mēs jau domājam. Nē. Mēs jau domājam priekšsumu, kā mēs to taisīsim. Un es domāju, ka būs interesanti. Tiešām būs ko redzēt. Mēs noteikti sekosim tam līdz. Paldies jums un lai Porsche atbūtu kopā ar mums un arī enerģijas dzērienu Shark. Paldies jums. Balīti piedāvā Shark zvērīga enerģija.